protams, ka tas dod un paldies Zelta Zivtiņai, ka atbalsta tādu pasākumu. Otrkārt, sports ir kaut kādā veidā jāpopularizē. Un skaidrs tas, ka visi nebūs čempioni. Un pat ļoti labi ir, kad bērni ar to nodarbojās sporto, jo tas ne tikai attīsta fizisko sagatavotību un veselību, bet arī aizpilda to brīvo laiku un nekādas citas domas tad nerodās. Un treškārt, sports norūda raksturu un tomēr kaut kāda mērķtiecība no tā rodās. Un tas ir baigi labi, kad ir tādi nu, teiksim, cilvēki, firmas, kas atbalsta. Un... Visu pateicu, principā skaidrs ir viens, ir ļoti labi, kad jaunie nodarbojas. Šādus pasākumus vajag vairāk un tik tiešām jaunajiem ir jānodarbojas. Varbūt tam nav jābūt tieši sportam, var iet mūzikas skolā, rekļot smuks, spēlēt mūziku. Ja? Tas nav galvenais, lai nodarbi, jo tas kaut kādā veidā viss veido tev kā cilvēku, audzina raksturu un varbūt neļauj padoties dažādās dzīves situācijās. Tas noder, noteikti vajag nodarboties un sports tas ir viens no tiem veidiem, ko mēs varbūt tādā ziņā popularizējam. Ja?